Mēs ļoti bieži domājam tā, ka vienreiz esam bijuši baznīcā, ja kaut vai 10 reizes un esam dzirdējuši, un šad tad ir nodomājuši kaut ko, kas Dievam patīkams, un ar to viss beidzās. Citi domā, ka es esmu nokristījies, ka tas ir tikpat kā liftu uzsviests debesis. Visa dzīve vēl priekšā. Ja tu staigās ar Dievu, Viņš tev dos spēku iet uz šīm problēmām. Viņš tev dos gudrību, vadību, jo Viņa vārds, ko ir teicis, bīdam, un uz to var paļauties. Skatoties, ka tās rindas mums ar vienu varētu tādas paliek, un zinot, ka viņas atkal paliks biezāks, kā saka, rudenī, augstumā. Un tie paši, kas ir aizgājuši, atnāks tikai ar citādu, sliktāku to savu stāvokli. Domās, jā, es taču tur biju baznīcā. Es tur Lērmanē taisīju to. Atvedīs kādreiz savus paziņus un teica, redz, es šeit strādāju, es te kalpoju. Ar vakardienas vēju vējdzirnavs negriežas. Tev ir jāiet no spēku uz spēku. Ja nē, tad tu paliec viņai pašai. Un atkal ir tas jautājums, ko es parasti saku, kur tu būsi mūžu. Kas ir uzticējis savu dzīvi Jēzu un viņu vadībā iet šo ceļu, tu būsi mūžu, tu būsi pievienot.